6:20, tagad tikai esam sadaisījušies un brauksim tālāk pa Lielupils, Babītes ezera pusi. Smaidi! Nu, te zālēs ir jābūt dzīvi. Nu, šitā rozā ir jābūt sudālā, uz šitā ķērās visu laiku. Met zālēs iekšā un tik vēl tas līdeku vienu pēc otras. Bļa, te ir sēklis kā elle. Oh, bļa! Zivš! Pieķērās, saki, jā? Normāli. Tā. Vai. Seklis kaut kāds metrs, bet viena līdaka pieķērās. Ai, netrāpies, atšaka, aizbēgā. Pat mērā. Kur viņu likt? Neņem, būs slapšais. Tas ir kaut kāds. Es viņai mutītā, laikam trāpu. Nē, nu jāmet vēl, skaties, es arī gribu noķert. Es kāda paņēma. Zobara. Baigi dziļi nebija arī, ne? Dažu. Nu, ko tajā pašā vietā arī paņēma valēna līdaka. Nu, ko šī tāda mānekļa. Tā tā kispiņķa ir tērā visu. Ko pārvācām uz citu vietu. Pamētāsim šeit, varu kaut kas ķersies. Dzīvi kausies, skaties. Fight. Dāj. Vēdera pa augšu aizplāt. Aizmigā. Viss labi? Tā, paliecīt malā. Balcam projām no šitās vietas, tas sanāk salas, pats gals. Divas līdekas noķērām apmēram metra dziļumā. Vairāk arī nekā. Tagad braucam uz Babītes ezera pusi. Tur mēs drīz būsim jau pie Babītes ezera, braucam pamazām. Šodien ir 4 līdekas pieķērušās, 2 mēra, 2 zemmēra. Pārsvarā krasta, seklējās vietā. Jānomaina kaut kas cits jāatliek. Nu, tagad izmēģinās uz šitā tā kā ķerēs. Nu, davai, saka, neesakas. Ir joda. Neņem? Jā, lakts izlika. 12:30 pulkstens ir un pagaidām ir 2 mēra līdekas un 3 mazās. Labdien!
Es nedaudz paspinīgosim šeit un brauksim tālāk. Ķerās. Te ir salas tarp citu, tā ir viņa māja. Es jau nodomāju, ka ir. Jā. Zic dzīvo rekurs šitās salas. Vēlāk parādīšu no otras puses, kā izskatās. O, reku aizbēga kaut kas, ne? Es pazudis nav vairs. Ir tā viņa sala. Kad ir mājas, tūlīt redzēsim. Jā, rekords sēž. Neķerās pie tevis te nekas. Brauksim tālāk nedaudz. Tā jau vieta laba izskatījās tajā kanālā. Šī ir tā vieta, kur no rīta ielaidām lejo. Izskatās apmēram tā.